Re, viss ēters ir te! Jau vairāk nekā 4000 nepilngadīgu bērnu no Ukrainas reģistrēti mūsu valstī. Par izaicinājumu galvaspilsētai un tās tuvākajai apkārtnē kļūst jautājums, vai visiem pietiks vietas izglītības iestādēs. Sagaidot vēl lielāku bēgļu pieplūdumu un bērnu skaitam palielinoties, būs jāmeklē jauni risinājumi, kā Ukrainas bērnus un pusaudžus iekļaut un integrēt mūsu valsts izglītības iestādēs. Konstantīns pirmo dienu dārziņā bija. Tur viss labi? Jā. Šie kadri bija uzņemti pirms nepilnām divām nedēļām. Tagad mazais Konstantīns un vēl pāris bērni dārziņā Salkalnē Salaspilī ir iejutušies, lai arī sākums pašām audzinātājām bija izaicinājumu pilns. Bērns bija nobijies un nobažījies. Viņš ir stāstījis citiem bērniem, ka viņš ir atbraucis no citas valsts. Un ka tur ir briesmas, un ka viņš ir bēdzis un sēdējis pagrabā. Ja, tas viņa stāsts. Bet pārsvarā viņa priecājās par saulīti un par pavasari. Caur sarunām un rotaļām mazuļi ātri adaptējas un gatavi komunicēt pat latviešu valodā, bet audzinātājs iestarpina pa vārdam ukrainiski. Audzinātājiem pat ir tulkotāji, kur viņi arī paskatās ukraiņu valodā kā vārda nozīmi un sniedz bērnam atgrieznisko saiti. Līdzīga situācija arī citviet Latvijas dārziņos, kur uzņemti ukraiņu bērni. Latvijā ir reģistrēti gandrīz 500 bērni no Ukrainas līdz 2 gadu vecumam un vairāk kā 4000 bērnu vecumā no 2 līdz 18 gadiem. Lielai daļai no viņiem būs jārod vietas gan bērnu dārzos, gan skolās, kas pamazām kļūst par izaicinājumu vietu ziņā Rīgā un Pierīgā. Tie risinājumi ir ļoti dažādi. Skatās, kur var pielikt pa kādam bērniņam klāt. Faktiski šobrīd tiek meklēti risinājumu, lai apmierinātu visu bērnu vajadzības. Primāri jāatrod vietas 5-gadniekiem un 6-gadniekiem, kuriem ir obligātā pirmskolas sagatavošanās. Jaunākie stāsies rindā tāpat kā pārējie Latvijas bērni. Turklāt ukraiņu mamām ir vienkāršoti nosacījumi, lai sniegtu bērnam uzraudzības jeb auglītes pakalpojumu par to saņemot algu. Sāksim ar to, ka mēs visus bērniņus arī uzņemsim rindā. Mēs esam apzinājuši vēl tos bērnus, kuriem ar 1. septembri jau būs 5 gadi, tādi būs 2, tiem arī droši viena vieta pirmskolas izglītības iestādē atradīsies, un pārējām piedāvāsim šo uzraudzības pakalpojumu, un ja būs mammas vairāk, kuras nu visas atrod darbu, tad vēl jau ir variants privātās izglītības iestādes. Skolas vecuma bērniem pagaidām risinājumi rasti. Salaspils pamatskolā, piemēram, mācās 11 bērni. Daļa atbraukuši apmeklē mazākumtautību skolas, kā arī ukraiņu vidusskolu. Vēl kāda daļa mācās attālināti, ko nodrošina pedagogi no Ukrainas. Taču būtiski, ka visos līmeņos tiek domāts arī par psihoemocionālā atbalsta sniegšanu šiem bērniem. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.